Re! Viss ēters ir te! Pagājušā gada novembrī Baldonas mežos tika atrasti līdz šim nezināmi otrā pasaules kara ebreju masu kapi. Tagad veikti nogalināto cilvēku mirstīgo atlieku pārbedīšana Baldonas pilsētas kapos. Baldonas pilsētas kapos pārbedīšanas ceremonija notika pēc ebreju tautas tradīcijām. Ebreju ģimeņi, kuras otrā pasaules karā nošautas vietējos Baldonas mežos, masu kapavietu brāļu kapu komitejas pārstāvjiem kopā ar ekspertiem pērnā gada nogalē izdevās atrast pētot Baldonas ebreju dzīves stāstus. Baldonas palīga policija, cilvēks, kuri tika apcietināti, aizveda šeit uz mežu. Šeit, šajā vietā, veica slepkavību. Cilvēki, iespējams, ir tikuši nogalināti par grupām. Jo izrakums, ka veicām, šeit bija viena grupa, otra grupa un trešā grupa. Pēc apskatītajiem priekšmetiem mēs varam secināt, ka iespējams ir bijuši kādi 14 dažādi šaujamieroči. Masu kapu atradējam Ojāram Andersonam ar domu biedriem, Baldonas muzeju meklēšanas vienību leģenda, pagājušajā gadā pārbedīšana neizdevās veikt, jo apsteidza ziema. Taču tagad pēc visu atļauju saņemšanas kopā ar ārvalstu ekspertiem beidzot veikta masu kapa ekshumācija. Atrada pēc tāda mūsu ieskatiem 35 cilvēku mirstīgās atliekas, no kuriem domājams, kad 7 ir bērni. Izrakuma vietā atrasti arī 233 priekšmeti, kas ir nošauto cilvēku personīgās mantas. Piemēram, pēc apaviem var identificēt vīriešus, sievietes un bērnus. Atrastās lietas sašķirotas, lai apbedītu kopā ar kauliem, bet patronas, no kurām šauts, kopā ar fotogrāfijām un informatīviem stendiem, izvietos Baldonas muzejā. Apcietinātie cilvēki acīmredzot tika turēti gūstā. Pēc atrastajām mantām varam secināt, ka cilvēkiem nav bijis laika, lai paņemt līdz savas privātās mantas, tāpēc pie mirstīgajām atliekām ir atrasts, piemēram, tie paši šūšanas uzpirksteņi, atslēgas, tādas lietas, ko cilvēks laikam nesā līdz ikdienā un kas ir varbūt arī saistīts ar viņu profesiju, ko viņi dara savā dzīvē. Meklēšanas vienība leģenda parasti savā praksē veic kritušo karavīru atrašanu un apbedīšanu, taču civiliedzīvotāju masu kapa atrakšana un kaulu sašķirošana, to starp bērnu, viņu praksē bija pirmo reizi. Šis jautājums ir krietni sarežģītāks, smalkāks, jo šeit ir arī bērnu ķermeņi iekšā. Jā. Un kad bērnu skeletiņi, jā, kas prasa papildus gan zināšanas, gan izvērtēšanas. Arī Latvijas ebreju kopienai šis atradums nozīmē atcerēties skumjus pagātnes notikumus, kas atbalsojas vēl šobaldien. Mēs rakstam savu vēsturi. Mēs Latvijā rakstam savu vēsturi. Un tā ir viena no vēstures labas pusēm. Traģiska, bet viņa jārakstā. Un mēs viņu paši nerakstīsim, nebūs arī vēstures un nebūs arī nākotnes. Bet galvenais, ka mēs viņi nepazuda, viņi neizgaisa. Viņam ir radusies vieta. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.